Labdarības koncerti, ziedojumi, sniedzot atbalstu nelaimē nonākušajiem, arī palīdzība tiem, kas gatavi izdarīt labu darbu, to labāk, kas to gaida visvairāk. Gada nogale ir laiks, kad visbiežāk dzirdam par šīm tēmām un cerams arī paši iesaistāmies ar savu ārtavu. Par labdarības projektiem un tendencēm 2017. Gada nogalē izveicāsim fonda Ziedot LV vadītāju Rūta Dimanti. Labrīt. Brīt. Labrīt. Sakiet, kā tad aizvadītais gads jums pašiem Ziedot LV ir bijis, kā var vērtēt no ziedojuma administrēšanas viedokļa? Ir bijis vairāk darba? Ir bijis vairāk darba, jo vairāk iedzīvotāji vēršies tieši individuālai palīdzībai medicīnas jomā, tā kā zāļu apmaksas, operāciju apmaksas, kas ir tāda, es teiktu, nu, galvenā tendence, kam Latvijā cilvēkiem pietrūkst līdzekļu, tātad sekt no savām privātām vajadzībām. Bet es teikšu, ka gads ir bijis labs, jo mēs kā sabiedrība esam joprojām bijuši atsaucīgi, sirsnīgi, gatavi viens otru atbalstīt un palīdzēt. Es ļoti ceru, ka to ir pamanījuši arī politiķi, ka viņi ir redzējuši, kas Latvijas iedzīvotājiem ir svarīgs, jo mēs ziedojam tikai tām tēmām, kas mums ir svarīgas, uz kuras mēs uztveram kā vajadzīgas, un mēs esam gatavi dalīties ar savu privāto labumu. Tā kā tā ir medicīna, tā ir sociālā aprūpe, tā, protams, ir izglītība. Jā, un es varētu teikt, ka tas, ka cilvēki iesaistās un ziedo, tas liecina, ka mēs esam nevis totalitāri, bet demokrātiski sabiedrība, ka mēs tomēr uzņemamies pašu atbildību. Negaidām tikai, ka viens ar stētiņš visu mums nokārtos. Vai varat minēt, cik cilvēkiem izdevies šogad palīdzēt un ar Ziedot LV starpniecību, cik daudz ziedojumu ir savākts? Tātad gads vēl nav noslēdzies, un mēs lēš apmēram, tie būs apmēram 3 miljoni eiro, ko cilvēki tieši izmantoja Ziedot LV. Ir snieguši citiem palīdzību, bet, protams, gads vēl nav noslēdzies, un to mēs zināsim martā, kad nodosim gadu pārskatu ar visu auditu un iesniegsim vidā, un tad jebkurš ziedotājs varēs arī pārbaudīt, kā tie ziedojumi izlietoti. Es teiktu, ka ir tādas trīs tādas tendences. Pirmām kārtām šogad ir tāds muzikāls gads, jo mēs zinām, ka kopā ar jūsu kolēģiem, ar Latvijas televīziju un Latvijas rādio dot 5, ja, kas ir tāds ziedojumi par dziesmām, ir sistēmas bērnu problēma risinājusi, un tas, manuprāt, ir ļoti svarīgi, ka mēs risinām ne tikai tādas ugunsdzēšam ugunsgrēkus, bet veidojam arī sistēmiskas izmaiņas. Tad muzikāls gads arī tādā veidā, ka mēs zinām, jūsu kolēģiem un mūsu iemīļotam māksliniekam Walteram Friedenbergam vajadzīgs bija atbalsts, un viņš pašlaik ir berlīniešu arī tajā klīnikā, un mēs ceram, viņu atgriežamies, bet lielāka mūziķu saime ir ieraudzījusi ne tikai Walteru, bet arī citus cilvēkus, un tieši tāpēc 30. Tātad janvārī būs koncerts, kur mūziķi sniegs atbalstu citiem onkoloģijas pacientiem, tātad vienot par iespēju. Un es teiktu, ka jebkurš var labu dāvanu uzdāvināt jaunajā gadā saviem iemīļotiem, nopērkot E-klasē šo te labdarības biļetu uz koncertu. Uzstāsies ļoti, ļoti daudz populāri Latvijas mūziķi. Tātad 30. Janvārs Arēna Rīga. Jā, tieši tā, tieši tā. Vienoti par iespēju. Jā. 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 Jūs pieminējāt tās tendences pāris, kas ir zāles, operācijas, kam cilvēki vairāk ir prasījuši naudu. Vai kaut kādas pārmaiņas tajās sfērās, kurām ir nepieciešami ziedošanas līdzekļi, arī no gadu uz gadu iezīmējas? Vai tomēr tā tendence, kāda ir bijusi, tāda ir medicīna priekšgalā, jebkurā gadījumā? Es teiktu, tad, kad bija ekonomiskā krīze, tad sociālā palīdzība bija priekšgalā, un pašlaik Latvijā, kā es teiktu, badu neviens nemirst un tādas zupas virtuves un tās lietas vairs nav tik aktuāls, jā, bet medicīna joprojām ir tā galvenā, un mēs ar mazliet ar bažām skatāmies uz jauno reformu medicīnā, jo man nav īstas pārliecības, ka tā risinās tās problēmas, kuras joprojām risina sabiedrība, jo tas jau nav tikai tādas sarežģītās onkoloģiskās slimību gadījumos, bet piemēram arī bērniem, kuriem veselība ir bez maksas, tad līdz 18 gadiem joprojām mums rehabilitācijai, tāpat arī zālēm ir jāvāc līdzekļi. Un te vēl arī par to muzikālo gadu, kas gribēja teikt trešo lietu, pilnīgi neaizmirsu, ka mūziķis Mesa, kurš jau otro gadu savu albumu tātad par ziedojumiem nodod sabiedrībai, ja, viņš arī tieši izvēlējas palīdzēt smagslimiem bērniem rehabilitācijai, kas arī valstī ir nepietiekami finansēta. Bet par rehabilitācijas varētu teikt tā, ka nu, nevienā pasaules valstī rehabilitācijas 100% no
nodokļiem nevar nofinansēt, un tur sabiedrības līdzdalība vajadzīga, jo tas ir ilgs, garš un dārgs process. Nu jā, no otras puses veselības aprūpes finansēšanai nākamgad lielākais budžets, kāds līdz šim bijis. Ministra sola samazināsies rindas ievērojami, nu mēs noteikti arī ceram uz to un turēsim viņu pie šī vārda. Jā, jo es teiktu vēl tā, ka nu, ne jau naudas daudzums vienmēr nosaka to, vai pakalpojums ir kvalitatīvs. Jums varbūt, kā saka, loterijā miljonu vinnēt un viņu notriekt un neko labu neizdarīt. Tāpat arī jāskatās, vai šis te finansējuma pieaugums dos reālu palīdzību iedzīvotājiem. Es gan minēju tev cerību, ka cerams, ka politiķis sadzirdēs arī šīs tēmas, kurām iedzīvotāji visvairāk izvēlas ziedot, kas ir tādi kā indikātori, kā lampiņas problēmu jomām, bet vai tiešām arī šī gada laikā nekas nav virzies uz priekšu tajā jomā, lai sakārtot kaut ko no sistēmiskā līmenī, no tām lietām, kuras tieši šie ziedojumi plūsmas parāda? Katru gadu ir kaut kādas jaunas tendences, ja, piemēram, no nākamā gada akne transplantācija būs valsts finansēta, ja, līdz šim mēs zinām, ka mēs vācām līdzekļus, lai Igaunijā transplantētu, tā kā ir ieviest, būs finansēta akne transplantācija. Tāpat iepriekšējos gados bija šie te dzīvību uzturošie maisījumi nofinansēt no valsts budžeta. Tā kā katru gadu uzlabojas, un tas arī ir normāli, un tāpēc ir vajadzīgs tāds sabiedrības spiediens. Vēl es varētu teikt, ka, ja mēs skatāmies par iedzīvotāju ieradumiem, Jā, teiksim, pirms 5 gadiem ziedojām kastītes, kur mēs metām skaidru, nav bija diezgan tāda populāra lieta vai labdarības tālruņa. Tagad iedzīvotāji ir pārgājuši tādām digitālām platformām un vairāk izvēlās ziedot, teiksim, tieši saistas dažādos caur meklēt informāciju internetā. Un vairāk kā puse no ziedotājiem izvēlas palikt anonīmi. Tā kā noziedot, izdarīt to labo darbu, un mēs nemaz neviens nezinām, vai viņš vecs vai jauns, sieviete vai vīriete, politiķis vai ceļstrādnieks. Un... Ieradumi mainās, bet galvenais ir tā būtība. Galvenais, lai paliek sirds. Nākamais gads nāk ar nodokļu reformu, un šobrīd diezgan pretrunīga informācija ir publiskajā telpā izskanējusi. No vienas puses ir bijis šis te arguments, ka... Uzņēmumi, piemēram, arī privāti personas, kas ir ziedojuši lielas naudas summas, ka vairs nebūšot interesanti izdevīgi to darīt nodokļu reformas dēļ. Tā pašā laikā premjers Māris Kučinskis šeit mūsu studijā teica, nē, tā nav, jo projām ziedojumi nekādā veidā netikšot kavēti. Tā sistēma ir mainījusies. Mēs neesam pārliecināti, kā viņi iedzīvosies, jo katra jauna likumdošana nāk pēc tam ar piemērošanas praksi. Un tad, kad būs tās pirmās piemērošanas prakses tieši ziedojumu jomā, mēs varēsim par to spriest. Protams, ka valstī dažkārt ir jautājums arī, ka jāziedo no tīras sirds un nevajag nekādas nodokļu atlaides. Un, protams, lielākā daļa ar iedzīvotāju to dar, bet uzņēmēja darbības galvenais mērķis ir peļņa. Un ja mēs uzņēmums samaksā nodokļus, tad sagaida, ka tās sociālās un medicīnas problēmas valsts risinās par nodokļiem. Diemžēl tā nevienmēr notiek. Un tāpēc ļoti svarīgi stimulēt uzņēmumus arī piedalīties kopējā labumā, noziedot no savas peļņas. Un valsts mēs tad pasakām, jūs esat labu darbu izdarījis, mēs jums piedāvājam nodokļu atlaides. Pateikt, ka tas ir kaut kas labs, ka tu ieguldi sabiedrībā. Tas ir vienīgais veids, kā uzņēmums. Tā nodokļu reinvestētā peļņa, ko mēs arī droši vien neiebilstam kā sabiedrība, viņa savādāk tad būs uz to nodokļu atlaidēm, bet kā tas būs tieši, tas ir grūti pateikt, jo, teiksim, jaunie ministra kabineta noteikumi, kas jau ir par piemērošanu iznākuši par labdarības nodokļu atlaidu uzņēmumiem, viņi arī mūsu darbu izmaina, un tā kā viņi pieņem tikai 14. Novembrī, tad mēs tiešām nezinām, kāds janvārs, kāds viņš izskatīsies. Nu jā, nākamais gads rādīs. Jā. Sap citu, nākamais gads jau tepat pie sliekšņa, kā mēs arī iesākām sarunas iesākumā, tad gada nogali ir tas laiks, kad ziedotāji pastiprināt sarosās, Ziemassvētku efekts nenoliedzami ir jūtams, cilvēki kļūst dāsnākas, bet šobām ir skaisti, bet vai šis sezonalitātes efekts ir laba lieta jūsuprāt, vai tomēr tas izlīdzinājums gada griezumā būtu, jūs gribētu cerēt uz vairāk šādu izlīdzinājumu? Sezonalitāte tiešām ir, un tas ir raksturīgs uzņēmumiem, tā kā paldies visiem uzņēmumiem, kuri šī gada beigās apskatās savu peļņu, jo uzņēmums var ziedot tikai no peļņas, un tad, teiksim, decembra beigas ir tas brīdis, kad uzņēmumi pieņem lēmumu, kam viņi ziedo. Savukārt iedzīvotāji tomēr ziedo katru mēnesi, visa gada garumā, jo tad, kad mēs lūdzam palīdzību, tad cilvēks atsaucas, un ja mēs to darām februārī, tad arī februārī iedzīvotāji atsaucās. Un es teiktu, ka tā sezonalitāte ir, un tas neapšaubām tas ar kristīgo sabiedrības tradīcijām saistīts, jo Ziemassvētki ir dāvināšanas laiks, kad Jēzus bērniņš piedzim. Bet, jā, nē, es domāju, ka ir labi.
Atcīm redzot, pie šīs pozitīvās atziņas mēs arī varētu palikt ar pārliecību, ka varam būt gandarīti, ka varam viens otram palīdzēt un cits citam sniegt atbalstu. Varbūt ir mums kāds īpašs vēlējums vēl šajā griezumā. Es gribētu teikt paldies katram, kurš šogad ir bijis tik dāsns un palīdzējis un noziedojis un devis iespēju kādam citam, varbūt pat nepazīstamam līdzcilvēkam veseļoties, izglītoties, saņemt palīdzību. Paldies jums par to darbu, ko jūs darat. Paldies.